Ādažu lidlauku vēsture aizsākusies 1973. Gadā, kad toreizējais paraugu kolhoza lēma, ka lauksaimniecības vajadzībām nepieciešams savs lidlauks. Pēc neatkarības atgūšanas lidmašīnu rūkoņi šeit apklusa, bet kad Latvijā sāka attīstīties civilā aviācija, atdzima arī lidlauks. Pārsvarā notiek jauno pilotu apmācības, ko nodarbojās avioskola, kas atrodas šeit. Kā arī privātie lidojumi. Tie piloti, kas iegūši ir licences, šeit uzglabā savas lidmašīnas un lido. Cik sen jūs pats ar to lidošanas esam? Man ceļš sarežģīts. Es 2006. Gadā iegūju licenzi, kad tieši Avio Rīga sāka popularizēt šīs mazās lidmašīnas, kas ir pa kabatai nu, tādiem, teiksim, jau nu, vienkāršiem cilvēkiem. Un šogad esmu pārlicis uz helikopteru savas licences, tā kā... Kas vilina? Kāpēc gribējās pacelties debesīm? Brīvība. Tā ir neierobežota brīvība. Pēc Latvijas iestāšanās Šengenā, pēc robežu atvēršanas, kopš 2007. Gada, mēs stundas laikā varam lidot uz jebkuru Eiropas pilsētu. Cik bieži esiet kaut kur aizlidojis? 3-4 reizes gadā mēs lidojam. Šogad biju Ukrainā, Kijevā biju aizlidojis. Nu, jā, process jau bija sarežģītāks nekā Šengenā, bet nu, mēs to izdarījām. Bet ir ērtāk ceļot ar lidmašīnu māsu nekā, teiksim, nezinu, ar vilcienu vai ar Baltiku? Viennozīmīgi nē. Šīs mazā lidmašīna ir ļoti atkarīga no laicākstākļiem. Ir bijis tā, ka mēs nedēļām dzīvojam kādā valstī un vienkārši nevaram izlidot. Atzīmējot atjaunotā Ādažu lidlauka 10. Gadskārtu, apskatēja izlikti aeroklubu lidaparāti no vismaz 3 valstīm, un tā vien šķiet, ka teju katram puikam ir sapnis reiz pacelties debesīs. Tie, kur to jau īstenojuši, vēl vairāk satricina skatītāju prātus, rādot paraugu demonstrējumus, kas ļoti atgādina dejas tikai debesīs. Ārkārtīgi interesanti, jo es nezinu, kur vēl kaut ko tādu var redzēt, tā kā šeit. O, jā. Vēlētos kaut kad izmēģināt. Ziniet, cilvēkam vienmēr gribējies to, kā viņam nav. Cilvēkam nav lemts lidot, bet lidot ļoti gribas, un tāpēc mēs lidojam. Patiesībā lidošana ir daudz drošāka nekā braukšana ar automašīnu pa koplietošanas ceļiem. Turklāt tu saņem augstu adrenalīna devu un priecājies, ka vari to, ko nevar kurš katrs. Трюк это трюк. Всегда есть мечта. Vienmēr ir sapnis lidot tālāk, lidot vairāk, lidot interesantāk. Esam sasnieguši vienu mašīnu, jau gribam nākamo lielāku, ātrāk. Triki, nu, tas ir tā, ka daudz lido, rodas pieredze. Un tas notiek it kā pats no sevis, bet uzstādīt speciālu mērķi, veikt kādu konkrētu triku, nu vismaz man, tā nav. Tas, kas sajūsmina skatītājs un ceļ adrenalīna līmeni pilotiem, viņu otrajām pusītēm gan īpaši prieku nerais. Знаете, моя жена и страховые агенты давно уже от меня отвернулись. В плане, как жена повернулась, конечно, жена очень меня любит. Viņa jau ir vienkārši nogurusi baidīties par mani. Viņa tic, ka es esmu cilvēks ar galvu un nedaru neprātīgas lietas. Pārsvarā jau piloti to, ko rāda skatītājiem, nu, ir, mēs riskējam. Kaut kādā saprāta robežā mēs riskējam, bet to, ko jūs redzat šodien, ikdienā tas nenotiek. To mēs speciāli mācamies, lai parādītu. Lidlauka jubilejas svinību kulminācijā debesīs virs Ādažiem iesnējās Baltijas bites, jeb reaktīvo lidmašīnu aviācijas komanda no Tukuma, kas ar savu sniegumu priecējusi jau daudzu Eiropas valstu skatītājus.